den. Ab den. Ist das Nazi? Ja, war das. I was gar nicht kommt. I was gar nicht. Ab den. Ab den. Ja, William, William, Vienna und Taya Pasha war da. Ir tak ar rokas mazajiem bėgstiniem jasa akėjas ir... Nebiju to dzirdējis. Es atnācu pie jums lietā. Kādā lietā? Lietā, kas saistīta ar jūsu organizācijas Latviju latviešiem, domrakstu konkursu, mazākumtautību un vispār izglītojošo skolu vidusskolas klasēm. Aha, konkurs, zakļi un pederasti valstī atbildīgos amatos apdraud Ķēniņa Mintauta iedibinātās mārās zemes teritorijas atbīšanu. Vai pareizi sapratu? Pareizi sapratā to. Nāku es ar sūdzību. Kādu? Arī mana meita piedalījās šajā te konkursā. Tas ir brangi labi. Arī uzrakstīja šo te domrakstu. Pati. Taču, pēc viņas sniegtās informācijas, viņas domraksts netika izskatīts no neviena žūrijas dalībnieka puses. Tas ir dīvaini, jo konkursa zagļi un pederasti valstī atbildīgos amatos apdraud Māras zemes teritorijas atgūšanu, jā, visi darbi tika publicēti un klasificēti mapēs, izņemot trīs, kuri bija sarakstīti Kijeva valodā. Jā, es saprotu. Tomēr manas meitas darbs bija sarakstīts tīrā latviešu valodā, nevis Kijeva valodā. Es lūdzu paskaidrot lietas apstākļus un saukt vainīgo pie atbildības. Galvoju, ka vainīgā persona tiks atrasta un darbs nopublicēts. Tad, kad tas tiks izdarīts, nosūtīšu jums e-mailu, vai jums ir e-mails. Jā, bet vai jums ir papīrs? Man ir papirs, uz kā pierakstīt jūsu e-mailu. Mans e-mails ir tāds dzelondraks, apakšsvītrene, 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 okupanta, apakšsvītrene, kaklu. At. Mail. Mail. Punkt. Ru. Bet man arī vajadzēs jūsu e-mailu. Bet vai jums ir papirs? Man ir soma, kurā ir arī papirs. Un tad rakstiet tā. Aivars. Punkts. Garda. Punkts. Ir. Punkts. Pret. Punkts. Komunisma. Punkts. Un. Punkts. Pederastīgas. Punkts. Znaugiem. At. Jeb kā mēs viņu saucam šeit redakcijā. Māras cirta! Izvērniecība vieda un cilvēks.
Paldies! Lauda! Tad, kad ir zināta atbildi, dodiet man to zināmu. Arī es ar to zināmu, jums, kad būs man zināma. Es izdarīju.